Dabas aizsardzības pārvaldes inspektors dodas reidā Lubāna ezerā. Dienas vidū sastopam vien divas laivas. Divi mazās bija tomēr, ja? Nu. Nu, process vismaz. Process, sākums, jā, tieši jā. Tā ir, ka mēs neesam šeit bijuši šogad. Pirms mēneša mainīti noteikumi par lomā paturamo zivju skaitu un izmēru. Izmaiņas skar konkrētu sugu zivis. Līdekām un dzendertiem daudzums paliek nemainīgs 5, bet tikai viena drīkst būt garāka par 75 centimetriem. Savukārt vimbas var iegūt vairāk, bet zušus mazāk. Lielos līdekas, jā, kas ir jau pori 3 kg, jūs ļoti produktīvus ar ikrim. Jūs palīk ūdens tilpnā, jā. Tu vari noķert un atlaid tū lelu, pēc tam, ja tu lomā vari paturēt pīces līdekas, nu, tas ir pīteikuši. Pilnīgi pīces zandarta, pīces līdekas, tas ir daudz jau tūmāri. Šobrīd dzīvi resursu izmantotājs ir makšķernieks, un makšķernieki noķer daudz lielākā daudzumā zīvis, nekā to zvejoja kādreiz zvejnieki. Un šobrīd tās makšķerēšanas ierīces ir ļoti, ļoti gudras. Uzrunātie makšķernieki gan norāda, ka par jaunajiem noteikumiem zina un tiesot saprotami, taču vairāk satrauc citi izaicinājumi. Licences ir viss maksas, tas saprotams, piebraucamākā laivām, piemēram, ielēs, tas nav sakārtots. Kas ir tas lītes, ko izbīžot? Nu, tas viens centimetrs, kas ir. Kas var tas ir viens centimetrs, ka tu uz dienu akšmaksēji tikai viena centimetra traukstu, tas ir. Tas jau, kā saka, citos vītos ir savādāk izmāri, ka mums ir tā, kā ir tā ir. Man liekas, ka tādas mazākas varēja atļaut, mazākas vēl ņemt. Tādas lielākas jau trīnieces, viņas ir ražīgākas. Valstī regulāri izstrādāti zivju resursu atražošanas plāni ar ilgumu vismaz 4 gadi. Notiek atražošana, bet tāpat liels izaicinājums zivju resursu atkopšanai ir vecie dambji. Upes ļoti daudzas ir aizdambētas ar ļoti interesantiem un bieži vien nevajadzīgiem dambjiem. Un cilvēki ļoti grib aizdambēt upi, lai uztaisītu sev kaut kādu peldvietu vai dzīvnieku dzirdinātavu, bet patiesībā tas traucē zivju resursiem, tātad traucē zivju migrācijā. Vides speciālisti aicina zivju entuziastus regulāri iepazīties ar noteikumiem. Tie pieejami oficiālajā izdevumā Latvijas vēstnesis vai interneta vietnē mana.copa.lv. Marta Puzāk, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.